Jā, labvakar. Spēcīgā vētra, kas šorīt sākās Lielbritānijā, nu jau aizvirzījusies uz Ziemeļjūru un sāk plosīties Eiropas centrālajā daļā Vācijā un Dānijā. Lielbritānijā vēji ir rimušies, taču plūdi tur tik ātri vēl nebeigsies, jo šoreiz plūdus piekrastē izraisīja ne tikai spēcīgais vējš, bet tas, ka Ziemeļjūras vidū, kur atradās ciklona centrs, strauji pazeminājās atmosfēras spiediens, un šādā situācijā ūdens vienkārši savācas jūras vidū un ceļas augšup. Tagad spiediens atkal paaugstinās, un tas virzās atpakaļ uz piekrasti, tādēļ plūdi Lielbritānijā gaidām vēl līdz rītdienai, turklāt tie ir lielākie pēdējos 60 gadu laikā. Vācijā, Dānijā, Polijā naktī turpinās plosīties orkāns, bet Latvijā stiprākās vēja brāzmas šobrīd ir tikai līdz 21 metram sekundē Liepājā, citviet laiks ir diezgan mierīgs, un vakarā Latviju sāks šķērsot plaša nokrišņu zona. Nakts sākumā līs, vēlāk sniks un putinās, un lielākās raizes Latvijā faktiski sagādās nevis vējš, bet gan sniegs, jo daudz autovadītāji, protams, joprojām nav pieraduši pie ziemas apstākļiem. Sniks putinās, veidosies arī aplidojums, un stiprākās vēja brāzmas nakts vidū gaidāmas tikai Liepājas pusē pašos valsts dienvidrietumos, kur vēja ātrums sasniegs 25–29 metrus sekundē, citiet valstī līdz pat 15–20 metriem sekundē. Un lai arī Rīgas doma ir nosūtījusi pašvaldības policiju uzraudzīt ūdens līmeni Daugavā un pilsētas kanālā, bažījoties, ka būs plūdi, tāda pavisam noteikti nav gaidām, jo pūš dienvidu vējš, kas ūdens līmeni galvaspilsētas ūdeņos tikai pazemina, nevis palielina. Turklāt vēja brāzmas galvaspilsētā sasniegs tikai 18 metrus sekundē. Rītdienas vidū virs Latvijas atradīsies ciklona centrs, pēcpusdienā tas būs virs Rīgas, vēja pierims pilnībā, taču tā kā atmosfēras spiediens būs ļoti zems, cilvēki ar hroniskām saslimšanām var justies slikti. Pēc tam ciklonam virzoties prom, atkal rītvakar vējš pastiprināsies jūras piekrastē, bet tas atkal nebūs pārāk stiprs, tikai līdz 25 metriem sekundē, bet svētdien jau visā valstī laiks būs mierīgs, sniks un laiks būs tātad atbilstoši ziemai, veidosies sniega sega.